sākam. Ja? Labdien visiem klātesošajiem! Ir 14. maijs, pulkstens 10 un sākam kārtējo sociālo izglītības un kultūras komitejas sēdi. Uz darbu kārtību ir sagatavots 6 lēmumu projektu un lūdzu ar jūsu balsojumu apstiprinam darbu kārtību, kurš par... Nu, lūk, Ilze paķstēja arī uz pirmo balsojumu, mēs apstiprinam darba kārtību ar 6 lēmumu projektiem. Mājas noteikti ir saistīts ar izglītību, jo visi 6 lēmumu projekti ir izglītības un jaunatnes lietu kompetencē. Un sākam ar pirmo lēmumu projektu par Saldus novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursu jauniešu darbībā nolikuma apstiprināšana. Ziņos bērnu jaunatnes centra direktora vietniece Laura. Lūdzu, Laura. Labdien visiem! Jā, tātad, lai sniegtu finansiālu atbalstu jauniešu iniciatīvām un pilnveidot jauniešu zināšanas un prasmes par projektu iesniegumu sagatavošanu un projektu īstenošanu, arī šogad Saldus bērnu jaunatnes centrs rīkos Saldus novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursu jauniešu darbībā. Tas notiksies jau 3. Gadu. Un projektu konkursu noteikuma norises kārtībā apkopoti projektu konkursu nolikumā, kur jūs redzat lēmumu projektu pielikumā un... Būtībā ņemot vērā iepriekšējo gadu pieredzi un arī projekta īstenētā ieteikumus esam veikuši izmaiņas, kas varbūt precizē būtiskus jautājumus un varbūt nedaudz atvieglo šo te, nu, tā kā projekta pieteikuma beidlapas aizpildīšanu. Projekta konkurss notiks 2 nedēļas no 26. Jūnija līdz 10. Jūlijam un šajā laikā jauniešiem būs iespēja piedalīties projekta iesniedzēju apmācībās un uzzināt par projekta pieteikumu sagatavošanu, uzrakstīt un iesniegt savu projektu. Projekta īstenošana notiks no 22. jūlija līdz 21. oktobrim, un pēc tam tad visi projektu īstenotāji piedalīsies projektu konkursu noslēguma pasākumā, kur tad viņi attiecīgi prezentēs, kas tad projektu ieturos ir īstenots un tam līdzīgi. Projektu konkursu kopējais budžets ir 5000 eiro, tā ir Saldus BJC budžeta daļa, un viena jauniešu iniciatīva projekta maksimālais finansējums ir 400 eiro. Nu, un ņemot vērā iepriekš minēto, tad aicinu atbalstīt un virzīt apstiprināšanai domas sēdē, Saldus novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursā jauniešu darbībā nolikumu. Paldies, Laura. Vai ziņotājai ir kādi jautājumi? Nebūs, es piebildīšu, Laura, tikai, kad man bija tā iespēja 2 gadus pēc, tad, kad ir konkurss noslēdzies prezentācijas pasākumā, un manuprāt, ļoti svētīgs šis konkurss ir taisni, lai jaunatne sāktu projektā realizāciju, projektu sagatavošanu un, protams, arī šos darbus, kas projektā ir paredzēts īstenot. Un arī finansējums saliekot kopā gada budžetu ir jau ieplānots, tā kā pašvaldība paredz, ka tā ir tāds apsveicama iniciatīva veltot naudiņu jauniešu izglītošanai, viņus iesaistīt pašu procesā, kas saistīts ir ar projektu. Paldies, bet mēs balsojam par šī lēmuma projekta virzību uz domas sēdi, kurš par. Paldies, vienbalsīgi. Paldies. Uzredzēšanos darba kārtībā 2. Lēmuma projekts ir projekts Radi vidi pats un ziņo jaunatnes lietas speciālists Signe. Jā, labdien! Saldus novada pašvaldība sadarbībā ar 4 Saldus novada izglītības iestādēm, Saldus vidusskolu, Brocēnu vidusskolu, Saldus pamatskolu un Ezers pamatskolu ir sagatavojusi projektu pieteikumu atklātam projektu konkursam atbalsts izglītības iestāžu pašpārvalžu attīstībai, programmas kontakts iniciatīvu projektu īstenošanai, projektu nosaukums Radi vidi pats. Projekta iesniegšanas termiņš ir šī gada 17. Maijs un īstenošana sāksies no šī gada 12. Augusta līdz 31. Decembrim. Kopējās projekta izmaksas paredzamas 4800 eiro apmērā un tas viss ir valsts budžeta finansējums. Lūgums atbalstīt lēmumu projektu. Jā, paldies, Signe. Jautājums, Signei. Kā tās skolas tika izvērtētas, kuras piedalās darbā? Jā, tātad uz projektu mācībām tātad tika izsludināta pieteikšanās un skolas drīkstēja pieteikties. Un tad skolas apstiprināja šīm te mācībām, tās skolas, kuras ir izgājušas šīs te apmācības, tās arī var rakstīt projektu un tad šo te projektu iesniegt. Paldies. Vēl jautājumu?
Man liekas, atkal viens projekts, kurš investē jauniešos iekšā viņu prasmēs, un lai izdodas realizācija, bet mēs balsojam par virzības domas sēdi, kurš par. Paldies vienbalsīgi. Nākamais, es pat teiktu, bloks aicināt uz ziņošanu Saldus novada izglītības pārvaldes vadītājas vietniece Inesi, un atlikušie 4 lēmumu projekti ir viņas ziņojuma objekts, un sāksim ar pirmo no tiem par Nīgrānas pirmskolas izglītības iestādes Traumīte, vadītāja amata vietas likvidēšanu un vadītājas atbrīvošanu no amata. Lūdzu, Inesi. Labdien, cienījamie deputāti, kolēģi! Tātad 25. janvārī Saldus novada domas lēmums bija tātad Nīgrānas pirmskolas izglītības iestādes Traumīti pievienot Nīgrānas pagasta kalnu pamatskolai. Izglītības likums paredz, ka dibinātais, tā ir pašvaldība, gan pieņem darbā iestāžu vadītāju, gan arī atbrīvo. Un no 25. janvāra lēmuma izriet, ja likvidē pievieno iestādi pie citas iestādes, tad arī tiek likvidēts arī vadītāja amats. Tātad aicinu virzīt uz apstiprināšanu šo lēmumu projektu. Kolēģi, vai būs jautājumi ziņotājai? Nebūs. Tad balsojam par virzības domas sēdi. Par? Vienbalsīgi. Paldies. Otrs arī, Ines, būs lēmuma projekts, bet ceturtais pēc kārtas par Zirņu pamatskolas direktora amata vietas likvidēšanu un direktors atbrīvošanu no amata. Arī 25. janvārī Saldus novada doma pieņem lēmumu likvidēt Zirņu pamatskolu. Zirņu pamatskola tātad tiks likvidēta 31. jūlijā pastāv, nu, tā tad ar 1. augustu vairs nepastāvēs, un arī šeit ir jāatbrīvo vadītājs no amata, un aicinu virzīt šo lēmumu projektu, tā tad uz domas. Ja vairs skola nav, tad nav arī direktors, kas to vadīs. Tā tad lūdzu, balsojam par virzību uz domas sēdi. Paldies! Nākamie divi, tā kā varētu būt blokā par grozījumiem Nīgrānas pagasta kalna pamatskolas nolikumā, tas būs no bloka pirmais ziņojamais. Jā, nu tā tad, ja pievieno pirmskolas izglītības iestādes Traumīte pirmskolas izglītības programmas, tad arī ir jāveic kalnu pamatskolā grozījumi, kuri noteiktu, ka turpmāk ar 1. augustu Kalnu pamatskola realizēs pirmskolas izglītības programmas. Aicinu arī apstiprināt tātad nolikumu grozījumus. Arī. Jā, nelieli tie grozījumi, jā. Bet ir tie jāveic ir skolas nolikumā. Jautājumu domāju, ka nebūs, tad balsojam par virzības domas sēdi. Paldies vienbalsīgi. Un, Ines, tev tas gods arī noslēgt šodienas darba kārtību ar 6. lēmumu projektu par Saldus pirmskolas izglītības iestādes sienāzītes nolikuma apstiprināšanu. Tātad likvidējot Zirņu pamatskolu, tika pieņemts lēmums, ka Zirņu pamatskolas pirmskolas izglītības programmas tiek turpmāk realizētas pirmskolas izglītības iestādē sienāzītes. Līdz ar to ir arī jāveic korekcijas izglītības nolikumā, bet pārskatot pirmskolas izglītības sienāzītes nolikumu, viņš tika pieņemts diezgan pasen, 19. gadā. Pa šo laiku ir pieņemti valstī jauna noteikuma paraugu nolikums, un mēs piedāvājam no izglītības pārvaldes pieņemt jaunu nolikumu, un būtiskākais ir, ka turpmāk pirmskolas izglītības iestādē sienāzīts realizēs vairākas pirmskolas izglītības programmas, jo līdz šim tagad šobrīd realizē vienu programmu, bet Zirņu pamatskolā ir speciālās programmas, konkrēta valodas traucējuma programma. Jā. Paldies, jautājumu ziņotājai.
Iegūšanās par speciālu skolas traucēm programmā. Jā, mēs par to domājam, jo ja šobrīd ar katru gadu ar vienu vajadzības ir lielāks tādam pakalpojumam tieši tādiem bērniem ar valodas traucējumiem, šobrīd mums realizē tikai dažos bērndārzos šo programmu, un ja tiks piedāvāta programma arī un realizēta programma pirmskolas izglītības sienāzītība, tad mums arī būs piedāvājums iedzīvotājiem. Paldies. Ja jautājumā jau nav vairāk, tad būs balsojumi par virzību domas sēdi. Kurš par? Paldies. Paldies, kolēģi, par jūsu līdzdalību šodien komitejas sēdē, un es domāju, tikpat lielā, pilnā sastāvā, kā šodien komitejā, ņemam dalību arī domas sēdē. Paldies, un tiekamies nākamo ceturtdien, 23. maijā, domas sēdē.